Re, viss ēters ir te! Saimai šodien ir jāpārapstiprina. Valstī noteiktais ārkārtas stāvoklis, tā pulcēsies uz balsojumam. Un pie Saimas nama šodien arī mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, kā jau jūs teicāt, Saimā šis valdības lēmums ir jāpārapstiprina. Un man līdzās Saimas atbildīgās komisijas priekšsēdētājs Juris Rancāns. Labrīt, un tad Saimai būs jāšķirās, jā vai nē? Labrīt. Šobrīd, jā, 2014. Ir plānota šī ārkārtas Saimas sēde, kurā mēs arī vētīsim vēlreiz šo izsludināto ārkārtas situāciju. Tas, ko es gribētu teikt, ka komisijā mēs atbalstījām šo rīkojumu, jo citas iespējas šajā situācijā, kad infekcijas izplatība ir tik strauja, mums arī nemaz nav. Runājot par šo pārapstiprināšanu Saeimā, tad Saeimai saskaņā ar ārkārtas situāciju likumu ir tikai divas iespējas vai nu noraidīt vispār visu, vai arī atbalstīt arī visu. Un tieši iemesla dēļ trešdien mums ir sasaukta sēde, kas ir komisijas sēde, kurā ir uzaicināti konstitucionālo tiesību eksperti, un kurā mēs runāsim, vai Saeimai šādā situācijā tomēr vajadzētu būt iespējai kaut vai vienu vai dažus pasākumus noraidīt, vai arī iesniegt kaut kādus savus priekšlikumus. Mēs par to diskutēsim dziļāk, jo šajā gadījumā šis rīkojums ir ļoti, ļoti plašs. Tur tajā ir arī diezgan daudz strīdīgi jautājumi. Bet Saeimai sanāk, ja Saeima kaut vai vienu no pasākumiem uzskata, pieņemsim, par pārspīlētu, nesamērīgu vai neleģitīmu, tad Saeimai nav iespēju neatbalstīt šo vienu mazo pasākumu, sanāk, viņi noraida visu. Tāpēc mēs sagaidām, ka šodien Saeimā debates par šo jautājumu būs diezgan garas, kontroversālas, un būs, kā saka, diezgan liela bļostīšanās par šo ārkārtas situācijas rīkojumu. Kā jūs pats vērtējat, ko vajadzētu varbūt mainīt, ja būs šāda iespēja eksperti atzīs? Ko varbūt vajadzētu varbūt pastiprināt kādas noteikumus vai tieši otrādi mīkstināt? Šajā brīdī es teiktu, ka šie visi pasākumi, kas ir noteikti, uzklausot epidemiologus, ir gan samērīgi nepieciešami un atbilstoši, tāpēc mēs arī komisijā tos atbalstījām. Cita lieta ir, ka ir vesela virkne politiķu un nepolitiķu, kur uzskata sevi par gudrākiem nekā infektologi, epidemiologi un veselības speciālisti, un kuri uzskata, ka viņi ir loģiskāki un viņi varētu labāk, bet, protams, ka politiķi šajā brīdī ir šajās krustugunīs starp speciālistiem un ekspertiem un tā dēvētajiem dīvāna ekspertiem un virtuves ekspertiem, kur mums ir pilnas virtuves ar vislabākajiem politiķiem, bet mums ir jāpieņem tie lēmumi tādi, kādi viņi ir jāpieņem un jārūpējās par šo sabiedrības veselību un drošību. Sakiet, vai ir plānots pastiprināt kontroli, kā tiek ievērot šie noteikumi? Jā, attiecībā uz šo jautājumu iekšlietu ministri jau ir pateikusi, ka šī kontrole būs un šī kontrole ir jāpastiprina, jo līdz šim, acīm redzot, ņemot vērā šos rādītājus un pieaugumus, pagaidām mēs arī un arī sabiedrība izturās ļoti atbildīgi, bet ir kaut kāda daļa, kura tomēr neizturās atbildīgi pret šiem ierobežojumiem, kas arī veicina saslimstības pieaugumu.